Re, viss ēters ir te! Rīts ir silts, visā valstīgais temperatūra pārsniedz 0 grādu, austrumos plus 1, plus 3 grādi, siltāks ir valsts rietumos, tur temperatūra svārstās ap plus 4, plus 6 grādiem, līdzīgi arī valsts vidienē. Un šodien visā valstī sagaidīsim arī nokrišņus. Latvijas teritorijas šķērsos plaša nokrišņu zona, lielākoties atnesot lietu, bet valsts austrumos iespējams arī sasalstošs lietus un rīta stundās arī atkal. Dienas pusē, pirmā puse būs lielākoties mākoņaina, vakar pusē vietām, Kurzemē ir cerība, ka uzspīdēs saule, bet arī mākoņu būs visai daudz. Un šī diena Latvijā arī būs silta, atkusnis visā valstī, temperatūra plus 1, plus 6 grādu un pūtīs arī brāzmains vējš. Rīgā arī pa laikam līs temperatūra plus 4, plus 6 grādu un arī nedaudz vējaināks kā vakar. Un arī tālākās dienas lielas izmaiņas laikapstākļos mums nenesīs. Laikapstākļus turpinās noteikti plašs ciklons, līdz ar to debesis lielākoties aizklās mākoņu. Tāpat būs arī vējains un daudz vietas sagaidīsim lietu, tāpat arī slapju sniegu valsts austrumos. Un temperatūra sestdien naktī un dienā lielākoties plus 1, plus 6 grādi, vēja brāzmas līdz 17 metriem sekundē. Un svētdien arī temperatūra no plus 1 līdz plus 5 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka nākamajā nedēļā gan atsevišķās dienās termometra stabiņš varētu noslīdēt zem 0 grādu atzīmes, bet būs arī dienas, kad Latvijā turpināsies atkusni.